Aļona Ostapenko, mūsu tenisa princese, kas startē Francijas atklātajā tenisa čempionātā, trešā kārta, Sinčs Štukas kabatā. Viņa ir jauns treneris, sniegums bija tīri labs. Būs arī cits treneris, pilnīgi droši, jo zinot vai redzot to, kā Aļona mētājas ar šiem meklējumiem, jābrīnās par to nebūs. Kas ir tendence? Viņa uzvar stiprās un zaudē vājākajām, bet no otras puses tās vājākās var arī nav vājas. Tā kā saprotam, tajā līmenī, kurā atrod šobrīd Ostapenko, tur viss spēlētājs spēlē gana labi. French Open vai Roland Garros pie tukšām tribīnēm ļauj mums izgaršot arī notikumu ne tikai tāpēc, ka ir ļoti dīvaini skatīties, ka visapkārt ir tukšs, bet dzirdām katru skaņu, katru sitienu, katru švīku un arī teicēt. Piemēram, vienā no izspēlēm dzirdēju, ka Aļona saka suka. Un tad es uzreiz paņēmu latviešu valodas vārdītes, un apskatījos, jo nu, es kā latvietis vienkārši ņem latviešu valodas vārnīs, loģiski. Un kas tad ir suka? Suka ir rīks, jā, tīrīšanai, mazgāšanai, kas sastāv no plāksnes, kurā ir iestiprināts samērā tievi, sāri. Jā, tā ir viena versija. Suka vēl ir, tas ir detaļas, šādam rīkam līdzīgi detaļa elements ierīcē, piemēram, rotējošā suka, ja? Nu, tā kā, nu, varbūt viņi bija to domājis. Tad ir detaļi, kas slīdot gar elektromašīnas kolektoru, tur ir tādas sukas sari un tie tur kaut ko veido. Un tad ir un tas droši vien kā atbilst visvairāk šim gadījumam, un tad ir atceramies skrodarienu silmačos, sukas šā vai tā, vai būs sukas šā vai tā. Tātad tas ir par pērienu, par nepatikšanām. Nu, varbūt viņi bija domājusi to. Ja? Nu, latvieši, protams, kā latviešu valodas cienītāji, noteikti paliks pie šī pēdējā varianta, jo tad, kad Aļona saka suka, tas nozīmē, ka viņai ir pēriens vai nepatikšanas. Un tā arī notika. Piedāvā OptiBet.